Nu, labvakar visiem! Es sveicu tiem, kas skatās tiešraidē. Mums jau tas prasīja arī, vai būs tiešraide, vai būs tiešraide. Un cik interesanti ir tas, ka mums liekas, ka locīta un problēma šīs dienas tēma, nu, principā varētu būt tēma tādiem veciem cilvēkiem, jau, ja, nu, tā kā teorētiski tā vajadzētu būt, ja, nu, kad locīta tas nodilst, noveco tomēr, iznēsājās, ja. Tad, lai cik dīvaini nebūtu, man ir ļoti daudz jaunu cilvēku, kam ir sāpošas locītums, jo jau ļoti agrā vecumā, ja? Un īstenībā šī tendence viņai diezgan biedējoša, jo ir jautājums, kā tad tas cilvēks nodzīvos to visu dzīvi, ja viņam jau 17, 18, 19 gadu vecumā sāk sāpēt locītums, ja? Un, nu, ja mēs pastāmies statistiku, tad viņa ir vēl biedējošāka, piemēram, osteoporozija, kad jau kaulu sadrupšana līdz ar to arī locītavu problēmas jau mūdienās ir reģistrētas bērniem no 4 gadu vecuma. Tad mums jāsaprot vienu lietu, ka mēs kaut ko daram tik ļoti nepareizi, kad mums jau, teiksim, to veco cilvēku slimības, viņas jau ir pārcēlušās, vai jau mēs, teiksim, nemākam sevi, nemākam audzināt savus bērnus, nesaprotam, ko mēs daram, kad mēs esam, teiksim, jau novaduši savus jauniešus tādā stāvoklī, ja? Tad ir vēl viena grupa pusaudži, kuriem īstenībā aizliet sportot. Man ir zanījuši arī daudz mācas un prasījuši, ko darīt, tāpēc, ka bērns bija ļoti cerīgs sportists, viss bija labi, sāka sāpēt kauli, sāka sāpēt cegali, un sportā ārsts aizliet sportot, jo no kā tu vari pasportot, teiksim, ja tev sāp locītavas, ja? Tātad mums ir jāsaprot tie cēloņi, katrā vecumā viņi var būt arī dažādi, bet tie iemesli nav tik daudz, lai mēs viņus nespētu saprast un lai mēs nespētu uz viņiem arī iedarboties, jo nutricioloģija iedarbojās tieši uz cēloņiem, ja? Mēs, teiksim, sekas, mēs ar sekām necīnāmies, ja? Mēs nenomācam sāpes un vēl kaut ko mēs atrodam iemeslu un loģiskā ceļā, dabas ceļā arī mēģinam cilvēkiem palīdzēt, ja? Nu, lūk, ja mēs runājam pa locītavu, kas ir locītava? Piemēram, ja sāp locītavs, ja? Kas tur vispār var sāpēt, ja? Mēs paskatāmies locītavu, viņa sastāv no, nu, nosacītas, neesmu pārāk labi zīmētāji, ja? Tāda divi kauli, kur principā nav nervu galvu, viņa nevar sāpēt, ja? Tad ir skrimšļu kārtiņa, kas tā kā mīkstina, ja, to procesu. Tad ir locītavu somiņa, ja? Tad ir, piemēram, ja tas ir celis, tad tur ir tie meniski, ja, ja ne, tad tur ir saitas, ja. Tur, teiksim, arī ceļam ir saitas, ja. Locītavu šķidrums šeit ir, ja. Protams, un šeit ir piestiprināti nervu galvi pie pašas locītavu somiņas, ja. Mēs saprotam, ka būtībā, ja mēs zinām to konstrukciju, mēs saprotam, ka pašā locītavā iekšā nekas sāpēt nevar. Sāpes parasti rada kas? Tad, kad šeit ir, piemēram, locītava somiņa piepampusi, kad ir kaut kādas tūskas, ja? Bet kā viņas rodās? Kāpēc viņas rodās? Ja? Ja kaut kas principā sāp, tad pārsvarā tās nav locītavas, ja? Tas ir pavisam cits, kas var sāpēt tātad tā kapsula, ja? Kurā ir tā locītava, bet kāpēc viņa sāp? Ja mums jāsarūt, kas tur notiek, kādi procesi notiek tajā locītavā, ja? Ir viens variants, ja tā ir trauma, ir skaidrs, mēs tur uzcitām kaut ko, tur ir nervu gali, sasitāmies, sāp. Ja? Bet principā, ja mēs neesam, ja tā nav trauma, tad kas tur var sāpēt? Principā mēs varam paskatīties to tā. Piemēram, ir locītava, tā ir šūnas, ja? Un visas viņas šeit tiek arī apgādātas ar asinīm, ja? Tur ir, notiek mikrocirkulācija. Ja mēs pasamies to locītavu, ja, teiksim, te ir tās šūnas un te ir asins vads. Kurš mums atnes ko locītavām?
derības vielu. Skābekli. Viņš nes visu to, kas vajadzīgs, lai tā locītava visu laiku varētu darboties. Ja, tās ir aminoskābes, vitamīni, mikroelementi, taukskābes, fermenti un tā tālāk. Tā tam būtu jābūt, ja? Ka tur notiek tā mikrocirkulācija. Bet, labi, viņš atnes un pēc tam viņam būtu jāiznes, teiksim, tās vielas, kas paliek pāri pārstrādes procesā. Nu, tā kā jāiznes miskas te. Un kurieni, kā jūs domājat, iet projām tas viss no locītavas? Jā, tieši tā, gudrinieki, 3-5%, 3-5% aiziet asinsritē caur venozām asinīm, jā, un tur filtrējās aknā, jā, un niereiz, bet principā viss pārējais process aiziet caur limfu. Un tieši tāpat kā ar asinsvadiem šeit, īstenībā katra locītava, mums ir 286 locītava. Cilvēkam, ja? Līdz ar to, un katra locītava ir apgādāta ar limfmezgu. Tur ir limfmezgus. Un viss tas sliktais šeit, teiksim, filtrējās un aiziet mūsu kanalizācijā, kas ir mūsu limfa. Limfmezglā dzīvo mūsu imūnšūnas. Limfocīti un tā tālāk, kuri skatās un visu laiku patrulē un, teiksim, ķer ārā ko. Kas locītavā var būt ķerams? Sēne. Sēne, jā. Jā, baktērijas. Vēl? Jemšūni. Jā, nu parazīti pārsvarā locītavās nedzīvo, kaut gan īstenībā muskuļos, nu kaut kur viņi tur arī migrē, bet pārsvarā nē. Tātad katrai locītavai ir savas limfmezglas un visas locītavu sāpes, tūs, kas viss, kas šeit īd un nīd un neļauj mums dzīvot, jā. Tas ir locītavu iekaisums, bet nevis locītavā, bet viss tas process notiek tajā limfmezglā pārsvarā. Un tas nozīmē tikai to, ja mums sāp locītava, ja tā nav trauma un ja tas nav uzturvielu trūkums, kas arī var būt, ja, pie nodilumiem, tas ir uzturvielu trūkums, bet principā, ja ir locītavu iekaisumu un locītavu dažādas tūskas, tātad tas nozīmē tur kaut kās iekšā dzīvo. Ja? Piemēram, artrīts. Ja? Tātad tas nozīmē locītavā, ka limfocīti viņu te saķer, jā. Artrīta gadījumā tās var arī būt sēnes, jā, tas var būt arī hlamīdijas un tā tālāk, jā, dažādas. Un, lai to visu kaut kā dabūtu caur to limfu, un šeit viss pietūkst, paliek sarkans, jā, ceļās temperatūra, jo tā infekcija, nu, teiksim, tas organisms, viņš visu laiku palīdz cilvēkam, ja, no kaut kā atbrīvoties. Un vajag vienmēr visus procesus uztvert ar pateicību, ja. Ja tā notiek, tā, tad tas ir labi. Ko mēs parasti darām? Parasti, ko iesaka, sildošās procedūras, ja, pie locītavu sāpēm, bieži vien, ja. Tad tur kaut kādas arī dažādas masāžas, cilvēki grib veikt masāžas, bet ko mēs te sildot un masējot, ko mēs varam sadarīt? Vārojas viens. Jā, un mēs vienkārši masējot vai sildot, mēs iedzenam caur limfu, atkal to visu asinsritē, un tad jau aiziet tas iekaisuma process, viņš var aiziet pa visu organismu. Var aiziet uz sirdi, var aiziet uz aknām, uz plaušām, uz visuriem. Principā pie akūtām locītavu problēmām nedrīkstētu nemasēt, nesildīt, nepirtīt. Ja? Un tas ir īstenībā arī ļoti tāds nosacījums, ko bieži vien mēs nu, tā kā cenšās cilvēki no nepareizā gala risināt. Piekrītat? Ja? Nu lūk. Un ko tad, kas mums ir šajā gadījumā jādara?
ja mums ir, ja jūtam, ka pietūst tas limfmazgls, ja ir jau, teiksim, jau nav viena diena, ja, kad viņa sāp tā locīta, kad jūt, kad ir tā, tā tūst, kad ir tāds, tā kā, nu, pietūkums. Viņš var mazināties, piemēram, arī no laika apstākļiem. Zinu, ka rudeņos un pavasaros parasti arī locītavu, tiem, kam ir locītavu problēmas, šīs te problēmas sāsinās. Kāpēc? Kā jūs domājat? Nu, tāpēc, ka arī parazīti, baktērijas, viņiem ir tie savi cikli, un visaktīvākās viņas ir tieši rudeņos un pavasaros. Kāpēc mums visiem mācam vienmēr, kad vajag attīrīties rudeņos un pavasaros obligāti? Un kāpēc tajā laikā stāsinās hroniskās slimības? Tāpēc, ka viņu aktivitāte arī paliek lielāka, ja? Nu, lūk, tātad mums obligāti visiem cilvēkiem, principā, mēs varam meklēt, kas tur ir, ja? Vai teiksim, viens no 50 sēņu veidiem, vai tā būs kaut kāda baktērija, vai vēl kaut kas. Bet, principā, mēs tā arī visu mūžu varam neatrast neko pareizi, Rita. Jā. Mēs varam meklēt, ja? Jo savādāk jau ārsti būtu sameklējuši un iztīrījuši tam cilvēkam. Atraduši, aha, reku tev streptokoks. Izdzersim un būsi kā jauns. Jo, principā, locītavas atjaunojās, tāpat kā visi orgāni, ja? Absolūti pēc 4-5 gadi locītavā vispār nav neviena veca šūna. Ja mēs zinām algoritmu, ja mēs zinām, kā to izdarīt, mēs to varam izdarīt. Mums tikai jāmaina ir apstākļi, kurā dzīvo šīs te locītavu šūnas, vai kurā vispār mēs sevi esam noveduši, ja? Tātad mums ir nepieciešams obligāti plaša spektra antibakteriālie antivīrusu, antiparazitārās programmas, ja? Dabas vielu, jo viņām ir, teiksim, ļoti daudz, teiksim, plaša spektra iedarbība viņām ir, un mēs nekad nenošausim garām, ja? Mēs vienmēr iztīrīsim to, ko vajag iztīrīt, un pat, ja mēs neiztīrīsim, nu, tādā ziņā, ka mums varbūt, teiksim, ne uzreiz būs tā iedarbība, katrā ziņā mēs stiprināsim imunitāti, jo visas dabas vielas iedarbojās veicinoši uz imūnu sistēmu. Ja? Viņas stiprina imūnu sistēmu, jebkurā gadījumā, tā, jo tās nav zāles. Ja? Nu, lūk. Tā. Nu jā, es jau teicu, ka viss organismā īstenībā reģenerējās, tas ir tikai īstenībā laika un intensitātes jautājums. Cik mēs intensīvi un pieejam šim procesam? Jo mēs intensīvāk un kārtīgāk visu darām, jo ātrāk mēs novēršam šīs, šos te nosacījumus, kāpēc rodās mums locītavās problēmas, un jo ātrāk mēs varam viņu reģenerēt pret. Jo nav jēga mums barot ne ar omegām, ne ar kaut kādiem tur mistiskiem vai citiem, it kā varbūt arī ļoti labiem uztura bagātinātājiem savas locītavas, ja? Ja tur reāli sēž, piemēram, kaut kāds hemolītiskais streptokoks, ja? Kas ir īstenībā pie reumatoīda artrīta, ja? Parasti, ja? Hemolītiskais streptokoks, un visu to norīt, ja? Jo, kas notiek pie reumatoīdā, piemēram, artrīta gadījumā, ja? Ir pat tādas situācijas, ka cilvēks iet gulēt vakarā, viņam viss ir labi. No rīta viņš ceļās un viņam ir izgriezušās locītavas. Pa nakti. Kas tas ir? Īstenībā tā ir aktīva hemolītiskā streptokoka infekcija, ja? Kura noris īstenībā ļoti spēcīgi, un viņš nonāk šūnā, un pēc tam, kas notiek? Imūna šūnas sāk apēst pašas sevi. Nu, ne sevi, bet tās šūnas, kurās dzīvo šis streptokoks. Un tā mums rodās autoimūnās slimības. Jo nekad organisms nedara neko nepareizi. Ja viņš ēd kaut kādas šūnas, un īstenībā tas, nu, teiksim, imūna šūnas šajā gadījumā viņas var izēst visu skrimslu. Viņas nevis skrimslu ēdīs, viņas ēdīs to streptokoku. Ja? Tātad visi autoimūnie procesi, kas organismā notiek, tad organisms dara kaut ko pilnīgi nepareizi, ja? Viņš neko nepareizi vispār nedara. Mēs paši nesaprotam vienkārši, kāpēc viņš tā dara. Un viņš te izēdīs visu tukšu. Ja? Nu, lūk.
Un ir, teiksim, medicīnā tāda terapija vai ārstēšana, kad dod hormonus pie šādām problēmām. Ir dzirdēts? Jā, dod. Kāpēc tā dara? Nē, lai nogalinātu imunitāti. Jo hormoni... Nē, tā dod citam mērķim. Tieši tāpēc ir hormonu terapija ļoti izplatīta. Viņa nomāca imunitāti. Imunitāte neēd vairs neko. Bet tas jau nenozīmē, ka mēs atrisinām globāli to problēmu. Jā. Mums pēc tam rodas arvien vairāk un vairāk citu problēmu. Jā. Tātad mums jāsaprot, ka ir jātīrās. Un par laimi, dabā ir vielas, dabas vielas, kuras, teiksim, var iztīrīt visu to, jebko, kas dzīvo mūsu locītavās. Ja? Un par bāzes elementiem mums pastāstīs ārste Rita Lukjanoviča. Jā. Pieejam pie praktiskās daļas. Ko darīt? Tā, Vimertim ir uzzīmēs smuka locītos, tikai bišķiņu pierakstīšu klāt. Uzreiz, lai saprotam būtu, lai man nav jāatgriežās. Varbūt bišķiņ atkārtošu locītavas uzbūvi, ja, lai būtu skaidrs, kurā vietā mēs ko daram un kas mums ir jāizmaina. Ja. Tātad tā ir locītava, ja, viņa apmēram visur ir vienā, tikai nu, ar niansītēm. Tātad ir kaulaudi, ja, kauls, šeit ir skrīmslis, lai kur esmu tā rādītīja, skrīmslis. Es pat nebiju iedomājusies, ka te, nu, kad jāzīmē arī limfmezgus. Anatomiski parasti mēs to tā kā nezīmējam, bet baigi labi. Tātad un saišu aparācijā un locītavas kapsula. Ja, tātad skrimšļaudi mums ir kaulaudi un saistaudi. Un principā vienalga lai arī kas iedarbotos uz mūsu locītavām, vai tā ir infekcija, vai sēnītes, vai tās ir kaut kādas imunoloģiskās reakcijas vai traumas, atbildes reakcija vienmēr ir vienāda. Kas notiek ar mūsu locītavu? Sākumā rodas iekaisums, izmainās nepiemanē sinoviālās šķidrums, ja? Mainās sinoviālā šķidruma kvalitāte, kvantitāte, bojājās skrimslis, sajūs skrimslis, tas ietekmē, tas ir, kas notiek, bojājās skrimslis, veidojās sausums, notiek berze, rodās locītavas maskustīgums un var ieaugt arī fibrozie audi. Tas notiek tad, kad tas, tie procesi, ja, kad mums kaut kas notiek ar locītavu. Ja? Un kas tad mums ir jādara pie tādiem akūtiem gadījumiem? Ja? Pirmkārt, mums ir jāmazina iekaisums, tūskas un jāmazina sāpes. Un mēs to varam izdarīt ar diviem preparātiem, kas ir mūsu klubā. Tas ir Coral Boswellia. Parādīšu es viņu paņēmu, jā. Tas būs iekaisamā? Tas būs tam akūtam periodam, tad, kad kaut kas rodzīta var notiek. Jā? Kad ir sāpes, jānoņem tūskas, iekaisums, jā, bet tas ir iekaisums, jā. Tas ir Boswellia un Inflokors. Un pirmais preparāts Boswellia. Galvenā tā sastāvdaļa ir Boswellia skābe,
kuras galvenā darbība ir noņemt iekaisu. Taisnība. Jā. Boselijas kāba vēl nostiprina skrimšļaudus, uzlabo muskuļu asinsriti. Un galvenā darbība vēl ir tā, ka viņa nomāc iekaisuma fermentus, lai nerastos iekaisums. Jo, ja kurš iekaisums, jā, viņš bojā skrimšļaudus. Vēl boselijas kābe bloķē limfocītu. Limfocīti ir labi, ka viņi kā pārā, ne? Bet, kad tas jau par daudz, tad tas jau, tiksim, arī rada problēmas, ja? Un boselijas skābe neļau limfocītiem nonākt sinovējālajā šķidrumā un bojāt skrīmus. Tās ir boselijas, tiksim, tās labākās īpašības, ja? Un to mēs izmantojam akūtos gadījumos. Otrs preparātiņš ir inflokors. Tas ir tāds augu dabas kompleks, kas ir vērsts arī, lai mazinātu sāpes, noņemtu tūsku, noņemtu iekaisumu. Kā arī saglabāt skrimšļaudu struktūru. Un tās galvenās sastāvdaļas ir tā pati bosfēlija, tikai viņa bišķiņ šeit mazākā koncentrācijā, ja, bet tāpēc mēs vienmēr varam arī tam otram preparātam, tam inflokoram vēl paņemt arī bosfēliju palīdzību, tiksim, palīgos, ja, ja tas ir nepieciešams. Tātad vēl inflokors sastāvdaļa ir aptinis, kas atjauno muskuļaudus. Jūs zināt, kad locīta, tiksim, ir, tiksim, kaut to iekšā kaut kas satraumēt, ja, arī mērķi iedās saišu muskuļa aparācijā, viņi arī cieši, ja, rodās visādi sasprindzinājumi, ja, un tad atkal iekais, un tā kā šeit arī ir vajadzīga iedarbība uz muskuļaudiem, un arī apinis atvieglina sāpes. Vēl viena sastāvdaļa inflakorā ir rozmarīns. Rozmarīns tieši šeit ir rozmarīna ekstrakts, un šeit piedalās divas galvenās skābes, rozmarīna skābe un karnezīna skābe. Ko viņas dara? Viņas uzlabo muskuļu apasiņošanu, uzlabo muskuļu darba spējas, darbojas kā antioksidants, tonizē, un ir pretiekaisuma un īpašības un arī mazina sāpes. Tās ir šos kādi īpašības. Vēl šajā produktā ir vesels augu kompleks, kurā ietilps krizantēmas ekstrakts, nātras ekstrakts, baikālas ķiverenes, es ļoti meklēju to nosaukumu, kā tad cita baikāla ķiverene, ir anti-age preparāts, un to plaši izmanto Ķīnas medicīnā, kā es izlasīju, un viņš ir arī tiek izmantots onkoloģijas ārstēšanā, tā kā īstenībā ļoti labs augs, kā es tur arī palasīju. Un ceturtais ir diš zirdzene. Un ko dara šis kompleks? Pirmkārt, noņem iekaisumu, noņem muskuļu sasprindzinājumu. Un es pat izmēģināju, viņš arī dod pārējos muskuļos tā atslābumu, ne tikai locītavās. Noņem locītavu tūsku un to lieto arī gadījumos, kad cilvēkiem ir pastiprināts lodze, nu, uz kaut kādu locītavu, ja, kas jau zina, sportistiem vai arī kaut kādu piespiedu darbu, piespiedu spaidu darbi. Arī inflokors tieši, kā saka, parakstīts šiem gadījumiem. Tad, kad akūtie stāvokļi mums ir tā kā noņemt, mums pazūd sāpes, ja, pazūd tūska, iekaisums, mums ir jāatjauno locītavu. Un šeit mums notiek atkal citi preparātiņi. Mums ir brīnišķīgi divi preparāti. Protams, izmantot var gan visu klāstu, ja, bet šie ir tie tādi fundamentāli, ja, kas šajos gadījumos ir, tā teikt, ļoti perfekti. Tas ir bilurons,
Bet pašlaik nu, mums nav ko parādīt. Otrs preparātiņš ir fleksikors. Un tad es pastāstīšu, kas ir fleksikors. Fleksikors ir kompleks, kas atjauno skrimšļaudus, atjauno locītavas, atjauno locītavās kustīgumu, noņem stīvumu un sāpes. Viņu lieto pie artrītiem, artrozēm, osteohondrozes, osteoporozes, sasitumiem, sastiepumiem, nu, dažādām traumām. Un ko viņš satur? Viena no galvenajām sastāvdaļām ir glikozamīns. Glikozamīns ir struktūra elements skrimšļos un tas noņem sāpes, iekaisumu, sekmē kolagēna sintēzi, arī hondroitīna sintēzi un palielina sinoviālā šķidruma ražošanu un arī uzlabo tā kvalitāti. Glikozamīna galvenā īpašība, ja, viņš nodrošina, lai locītavā nenotiktu berze. Nebūtu berzēšanās. Nākamā fleksikora sastāvdaļa, kas arī ļoti būtiska. Inflakorā nebija glikozamīna? Nē. A bosvēlijā? Bosvēlijā arī ne. Viņa tur ir tīra bosvēlija. A bosvēlija nesastāvdaļa? Tev ir jāpapēta. Es pat tie godīgi neieskatījos, jo man, es atceros pēc atmiņas, ka tur bija viņa viena pati, bet lielā devā. Nē, bosvēlija ir bosvēlija. Jā, tas man liekas, ka bija, jā, tā arī atceros. Tātad hondroitīna sulfāts. Tas arī ir faktiski struktūra elements skrimslim, un tas ir polisaharīts un pieder pie proteoglikānu grupas. Un hondroitīna sulfāns ir tas, kas nodrošina locītavā amortizāciju un piedalās ūdens teikt, saglabāšanā skrimslī, jo ūdens skrimslī novietots tā kā spilventiņu veidā, ja, īpašām. Un pie tā ir vainīgs hondroitīna sulfāts. Vēl hondroitīna sulfāts nomāca specifiskos fermentus, ja, kas rada iekaisumu, tātad saglabājot atkal struktūru locītavas. Un arī nomāca lizosomālos fermentus, kas atbrīvojās, kad tiek bojāti hondro. Skrimslī ir hondrocīti, kad viņi tiek bojāti, tad izdalās šie fermenti un arī bojā nu, pašu skrimsli. Tātad vēl hondroitīna sulfātam ir pret iekaisuma, pret sāpju darbība. Tā kā glikozamīns un hondroitīna sulfāts ir ļoti svarīga sastāvdaļas. Ja? Un šī preparātā viņi ir. Ja? Tā kā tas ir ļoti daudz. Vēl no sastāva ir tāda viela kā MCM, metilsulfanilmetāns. Un tā ir viela, kas satura organisko sēru. Un to iegūst no jūras ūdens, un šim savienojumam ir ļoti liela nozīme kolagēna sintēzē. Tas arī sekmē skrimšļa atjaunošanos un pastiprina C vitamīnu darbību, ja, kā jūs zinu, C vitamīns arī ir vajadzīgs kolagēna sintēzē. Tad tas ir arī antioksidants, viņam ir pretiekaisuma īpašības, izvada toksīnus. Un vēl viena ļoti svarīga viņam īpašība ir, kad tas piedalās šūnu receptoru veidošanā. Un tas nozīmē, ka ja mums šūnā ir labi receptori, ja, notiek šūnā, teiksim, šūnā var iekļūt barības vielas, ja, tad viņš nodrošina, lai šūna vienmēr dabūtu barības vielas. Tā.
Nākošā fleksikora sastāvdaļa ir C vitamīns, kas ir vajadzīgs arī locītavas atjaunošanā. C vitamīns, kā jau es teicu, piedalās kolagēna sintēzē. Tad tas ir antioksidants, cīnās pret infekciju. Un arī uzlabo, lai glikozamīns tiek bio pieejams organismam. Ja? Vēl viena svarīga sastāvda ir mangāns. Un mangāns ir nepieciešams, lai mūsu organismā veidotos paša hondroitīna sulfāta. Un tas arī nodrošina kalciju uzņemšanu un palīdz pašatjaunoties skrimslim. Un, kad ir mangāna deficīts organismā, tas nozīmē, ka tas vienmēr ir iemesls kaut kādiem deģeneratīviem procesiem mūsu organismā. Tāpēc mikroelementi un tieši mangāns ir ļoti nozīmīgs, ja, ka mums veidojās visādas, tiksim, tās deformācijas, deģenerācijas, ja? Tāpēc tam vajag pievērst uzmanību. Ja? Tagad profilaksē, korāla maiņa, kur viss tas ir, ja? Mums nekad netrūks. Tad vēl ļoti interesanta sastāvdaļa ir bambus fleksikorā, un tas nodrošina hondroitīna sulfātu sintēzi un hialurons kābes sintēzi. Un arī nodrošina, ka mūsu saistaudi ir elastīgi. Un vēl arī novērš locītavu bojāšanos. Tāds ir leksikors, kurš šeit nav, bet viņš ir ļoti labs. Būs. Jā, un tad, kad akūtais periods ir tā kā beidzies, ja, mēs varam sākt arī ar fleksikoru, ja, lai varētu atjaunot locītavas. Un paralēli mēs varam izmantot vēl vienu ļoti man mīļu produktu, tas ir bilurons. Viņam ir atlaida. Jā, un šomēnes ir atlaida, kad dažas dienas vēl ir palikušas. Un bilurons sastāv no divām svarīgām lietām, ko es jau pateicu, tas ir hondroitīna sulfāts un hialurons kābe. Un šis preparāts ir, tiksim, patentēts, jā, un to ir izgudrojis viens vācu zinātnieks. Kāpēc, teiksim, hialurons kābe preparātos, ko lieto iekšķīgi, ir ļoti īstenībā svarīga lieta, jo daudz ir, teiksim, aptiekās arī pārdod, bet principā hialurons kābe ir tāda viela, kas skābes ietekmē, viņas sadalās, safragmentējās, jā. Nu, šajā gadījumā tā ir kuņģa sula, kad hialurons kābe iziet ar kuņģa sulu, jā, viņa safragmentē, un principā tālāk no, nekādas iedarbības, jā, uz kaut ko vai uz locītām nenotiek. Šeit zinātnieks ir izdomājis īpašu formulu, kas iecaur skābi, viņa arī safragmentējās, bet tad, kad šie fragmenti nokļūst pie mērķa, jā, pie locītās, tie fragmenti tā kā atkal sakopojās atpakaļ un rodās tā pati formula, jā, hialurons skābs īpašā. Un ko dara hialurons skābi? Viņa iedarbojās mūsu organismā uz, var teikt, noteiktiem receptoriem. Un šie receptori ir gan skrimslī, gan kaulaudos, gan saistaudos. Tas nozīmē, kad iedarbojās uz locītavā uz skrimslī, jā, kur ir šūnas, ko sauc par hondroblastiem, un viņus, tiksim, kairinot, jā, caur receptoriem, sāk ražoties mūsu paša hialurons kābe.
Un tāpatās arī saisteldos ir fibroblasts, kur arī tādi paši receptori, ja, veidojās hialurons kā pašas. Un arī trešā tipa kolagēns, kas ir jaunības kolagēns, elastīgs, kas piesaista ūdeni. Ja. Viņš nav tā kā tāds striķis, ja, bet viņš tiešām ir jaunības kolagēns. Tātad iedarbojas gan uz fibroblastiem, gan uz osteoblastiem kaulos. Tātad iedarbojās kaulos uz osteoblastiem un tur arī veicina kaulu audu veidošanos. Tad, kā, principā, bioleurons ir preparāts visam organismam, gan visām locītām, gan ādai un kauliem un vispār visur, kur ir saistaudi, skrimšļaudi un kaulaudi. Un tai skaitā arī uz atsāboli, ja, jo tur arī ir vajadzīga hialuronskābe, ja, līdz ar to uzlabojās arī rece. Ja, tāpēc man šis preparātiņš ļoti patīk. Var teikt, tas ir anti-age preparāts. Tas nozīmē tikai, nu, lai mums būtu jaunīgāka, teiksim, jauneklīgāka āda, bet tas, kad, ja veselas ir locītavas, ja, tad mēs varam kustēties kā jauni cilvēki, ja, līdz ko mums kaut kur, kaut kādā vietā mums locītava sāp, ja, kā mainās vispār gaita, ja, nu, kā jūs redzat, kā veci cilvēki iet, viņi pavisam stīvi, nav lokani, ja, jo tās ir problēmas locītavā, ja, tāpēc jaunība ir locītavā, ja, tāpēc, kamēr viņas būs veselas, mēs tā saka, skaidrēsim un iesim un darīsim, būsim mūžam jauni. Un tas arī ir rādītājs, mums locītās sliktas, tad arī viss pārējais mums nemaz nav labs. Ja? Tāpēc locītava stāvoklis mums ir kā diagnostiskais materiāls. Ieejam tālāk par... Es tik šausmīgi, bo viņi mīlu stāstīt, ka es aizmirstu, ka par pārēju arī vajadzētu pastāstīt. Tāms. Vēl, ja izraisa locītavu slimības, tas ir locītavu iekaisums vai bojājums, baktērijas vai sēnes, ja, mēs varam ņemt palīgos paudarko, jo mums jau galvenais ir likvidēt tos cēloni, ja, un paudarko ir ļoti, var teikt, paša spektrā arī antibakteriāls līdzeklis, ja, un pretsēņu. Paldāk, tas ir skudru koks. Ah, skudru koks, tā. Mīkšu. Jā, skudru koks, un vēl īstenībā es nepaņēmu koloidālais sudraps arī. Sudraps. Ļoti labi visu kopā darīt. Ja, piemēram, pie laimas slimībām arī ir laimas slimība, ja, ko izraisa ētas kodienas, ja. Tur arī ir locītavu forma, un te šajos gadījumos svarīgi, lai cīnītos ar pašu laimu un saglabāt locītavu, ja, ir kaķa naks. Ja, tas ir jau, mēs tik reizes jau pierādījies, ja, pie laimas slimības, tas ir preparāts numur viens, un viņš ļoti labi tiek galā. Dažreiz antibiotiķi netiek galā, bet kaķa naks vienmēr tiek. Tas tā kā profilaksē, tad tagad būtu tā skudru kopīs un tas sudraps, jā? Ja? Tas ir, ja jums vienmēr tiks, mēs jau nezinām, kas organismā notiek, jā. Ja? Bet, ja konkrēti mēs zinām, ka tas ir bakteriāls, jā, ja, vai sēnīši izraisīts, mēs varam uzreiz konkrēti ar plašu spektra preparātiem iedarboties. Jā, nu tā locītavām, jā. To tālāk izstāstīšu, jā, ja, jo, piemēram, ja mēs esam pārslimojuši vienalga, ja kuru infekciju, ir sevišķi angīnas, ja, jūs zināt, ka vienmēr ir sekas, ja, ka tas viss var pārvērsties kaut kādā kroniskā procesā, jo veidojās tie antivielu antigēnu kompleks, kas bojā, nu, locītavas sirdi, ja, nu, asinsvadus, ja, un tāpēc te ir svarīgi, ka, ja mēs esam pārslimojuši kaut kādu slimību, turpināt, nevis tikai 7 dienas tā kā noslimot, ja, bet turpināt vēl, es varu teikt, 3 mēnešus, ja, organismu atjaunot un lietot tur, skudru koku, ja, tālāk stāstīšu arī par fast food, ja, superfloru, ja, lai līdz galam novestu to procesu, lai nebūtu nekādi iekaisumi, lai nebūtu baktērijas, ja,
jo viss ir snaudoši. Ja mēs līdz galam kaut ko neizdaram, ja, pie kuriem apstākļiem mums atkal viss nāk augšā. Ja, un ceļš pie tādām angīnām, ja, kas ierosinātāji bieži rada ļoti lielas nu, tās komplikācijas. Ja. Tur vienmēr pēc pārslimots angīns, un tur bieži arī ir antibiotikas, ja, jādzer skudru koks, ja, vismaz tur, nu, 3 mēneši, ja, vai 1 mēnesis, 2, nu, atkarībā no smaguma pakāpes. Un pēc antibiotiķiem arī ļoti svarīgi cīnīties ar sēnītēm, jo sēnītes pēc antibiotiķu lietošanas var aktivizēties locītavās, ja, un sākt tur savu darbību. Tāpēc uzreiz arī skudru koks tur tiks galā, ja, un tāpat ir, lai atjaunotu mūsu mikroflōru, ir vajadzīga superflora, ja. Un vēl palīgos iet fast food, kas ir, var teikt, informācijas materiāls mūsu imūnsistēmai, jo pēc jebkuras saslimšanas vienmēr ir novaināta imūnsistēma. Un viņai iet tā kā jāceļ, ja, viņa arī ir jāatjauno. Un fast food ir tas, kas iedod informāciju, nu, tiksim, visai imunitātes sistēmai, kā viņai jāiedarbojas, arī pie autoimūniem procesiem. Jo tur sākās nekontrolēti, ja, tādi procesi, ja. Tāpēc fast food arī tur ir palīgs. Un principā fast food, mēs tā reiz pārgājām uz viņu, bet pie locītavu atjaunošos viņš ir svarīgs ar to, ka viņš mazino to iekaisumu, ja, palīdz sekmē atjaunošanos procesu. Piemēram, pie podagras vēl blakus var ņemt, nu, preparātiņiem var koralmai noteikt un alfa-alfa lucernu, ja, jo šeit ir svarīgi izšķīdināt uriņu skābes sāļus. Ja, jo te problemātika ir tas, ka tieši nogūsnējās sāļi, organismā ir skāba vide, tāpēc mums ir jāsārmina un jāšķīdina šie sāļi. Ja, un tāpēc arī profilaktiski vienmēr koralmaini dzerot, mēs ikdienā organismu nu, pasārminam, iedodam viņam 74 mikroelementus, kuri mums nekad netrūkstamies visu laiku. Ja, dabūsim mums kaulu sistēmai, fermentatīvai sistēmai, ja, visai būvniecībai arī pietiktu. Ja. Tas pats, kur mangāns, ja, nu, nekāda deģenerācija, tas nedraudētu, ja. Ja mēs jau iepriekš profilaktiski visu darītu. Tālāk pie starpskriemeļu disku problēmām, ja. Protams, ir biolurons un fleksikors. Var ņemt palīgos vēl MCM, Protivity un lucernu. Es pat koralmainu visur nenosaušu, jo koralmainu, man liekas, vispār ir ikdienas preparāts, ko jādzer visu mūžu, ja, lai jau nekad nesaslimtu. Profilakse numuru viens. Ja. Tālāk pie deģeneratīvām, destruktīvām problēmām būtu skudru koks, leksikors, protams, arī bilurons, hidrosels, nepaņēmās hidrosels, jā, ar ūdeni, astoņi pilieni uz glāzi ūdens, haizivs eļļa. Citiem mērim kaut kā ir aizmirsta, bet haizivs eļļa arī ļoti labs produkts. B grupas vitamīna arī nepaņēma garšīgiem. Un alfa-alfa. Tas būtu tie deģeneratīviem tādiem destruktīviem. Tas, ka nepietiek materiālu vienkārši, jā? Tā ir tā kā barošana. Nu, jā, tur ir tā, ka gan barošana, jā, un lai tie procesi, kā saka, nenovirzītos, nepareizā virzienā. Kā saka, lai no savas programmas nenovirzītos, kauli un skrimšļi un saistaudi.
tam. Ko vēl? Varbūt ir kādi jautājumi, ko gribēju vēl, bet... Nu jā, es arī stāstīju laikam. Nu jā, tātad es apkopošu. Jā, tu apkopošu, jā, tev būs galu vārds un, ja tev bija jautājums. Nu, jautājums par stīvumu, vispār locītāju stīvums. Es varbūt vai viena tu pastāstīs, vai tu vari, vispār no kā tas rodās. Es tikko izstāstīju, jā, tas, jā, stīvums arī rodās no visa tā procesa, ko ir, kas te notika. Jā, jo viss ir ierobežots, viss ir nepareizi, jā, mainās, teiksim, šķidrums, jā, teiksim, rodās iekaisums, skrīmslī notiek izmaiņa, jā, muskuļi sāk sarauties, jā, tur saistaudz, nu, arī tur savi procesi, jā, un tā locīta ir maskustīga arī, nu, un rodās arī stīvums. Jā, jā. Un ko es vēl, teiksim, labi, ka tu man uzdevi to jautājumu, tad, kad mēs lietojam produktus, nu, vispār, bet īpaši locītavām, vislabāk viņi iedarbojās, kad mēs izvingrojamies. Locītava ir jāiekustina, lai tur būtu laba asinsrite. Jā, tad tie produkti noteikti labāk ies iekšā. Jā, tāpēc, ja tur būs priekšā, nu, kā saka, kanalizācija, tad diez vai tur arī, nu, tie produkti, nu, tik, nu, teiksim, 100% tiek, jā. Mm. Tikai, nu, tāpēc mums vajag maksimālo to efektu. Tāpēc stīvums ir ar to fleksikolu ļoti labi. Nu, un ja tur ir problēmas, jā, jaunā bilorons, tad jāņem tik. Bilorons jāņem jebkurā gadījumā, reizi pusgadā, jebkuram, jā, nu, bet ceļš, nu, jauniešiem traumu gadījumos, jā, nu, vienkārši, vai tie ir kauli, vai vienalga kaut kāda saišu plīsumi, jā, lai ātrāk viss sadzītu, jā, un pareizi, bez komplikācijām, jā, tas ir preparāts numuru viens. Un es īstenībā jau tagad dzirdu, jā, kad daži daktri jau viņu izraksta pie locītavu saslimšanu, tas man ļoti priecē. Ja viņš tiešām ir ļoti unikāls preparāts, un es vēl nesaprotu, kāpēc, nu, viņš vēl nav tik populārs. Kaut viņš ir populārs, jā, bet viņu neizprot. Jā, tāpēc, liekas pa dārgu, viņu nenovērtē. Jā, kad viena injekcija maksā locītavā, nezinu, pāris simts, jā, es tieši nezinu, jā. Un tas ir vienreizējs pasākums, un vēl turpat vienmēr to hialuronskā, bet, tieksim, šķidrumu laiž iekšā, jā, lai locīta būtu, nu, šķidrā vidē, lai nebūtu bērze, jā, un tas nav uz mūžu. Šeit ir pašatjaunošanās procesi, mēs ar preparātiem paši savu struktūru veidojam, fizioloģiskos un bioķīmiskos procesus savedam kārtībā, jā, neko mākslīgi pat nedaram. Un tas nav, nu, es nezinu, nav dārgi, man liekas. Un tāpat arī seja, jā, ir mezoterapija, ir revitalizācija, jā, kas nemaksā lēti. Un viņai ir jātais vismaz 3 mēnešos reizi, jā, viņa arī ir simtos. Un tikai lokāli. Un tikai lokāli, jā. Ja mēs reizi pusgadā ņemtu bilhronu, mums revitalizēsies, nu, līdz pat aknai, nu, akna miere, sirds, nu visur, kur ir šie audi. Un tas ir par īstenībā tik zemu cenu. Tāpēc, jā, es nezinu, kā var vēl pieklauvēt, jā, lai, nu, saprast un saredzēt tik unikālu produktu. Un īstenībā, nu, nemaz nav dārba. Palīdzinot ar to, ko viņš dara. Es domāju, ka viņš vispār ir, nu, tāds anti-age, kā Korala Maina. Un Bielorons, no, es patenīju, pirmajā plauktiņā viņu noliktu. Visu es noliktu plauktiņos, bet pirmajos, jā. Tad es tad dodu vinetiņai vārdu, ja jautājumi nav. Paldies. Jā, nu ko, paldies Ritai par plašajām zināšanām. Vēl mums ir droši vien jāapskatā jautājums arī, Rita jau pieskārās, bet bišķiņu vēl vairāk par to stīvumu, ja? Vai par to, ka kaut kādā brīdī
it kā cilvēks visu dara, ko viņš darīs pirms tam, bet locītavas netiek apgādāts ar kaut ko, ja? Bet tas ir arī stāsts par ko? Mikrocirkulāciju. Mēs jau tā kā pārsīnsvadiem runājām, jūs zinat, cik daudz ir smalko kapilāru. Un viss smugurkauls, visi arī saistaudi ir apgādāti ar smalkiem, nenormāli gara izmēra maziņiem kapilāriem, kur iziet tikai cauri viens eritrocītiņš, ja? Pavisam maziņš. Ja mēs īstenībā neattīram organismu regulāri, polovāda, ja mēs nedodam sārmainu ūdeni, antioksidantus, fermentus, kas uzlabo mikrocirkulāciju, mēs varam dzert, ko mēs gribam, mums jau līdz tam skrīns un neaiziet, ja? Ir jautājums tikai tāds, mēs pērkam kaut ko, un jautājums ir, kā tas viss nonāk šūnā, vai tas viss aizies, jo viņš jau aiziet var tikai pasiņsvadiem. Un asinis mēs pa lielam varam iztīrīt, tikai iztīrot zarnu traktu, ja? Kola vadas dienās četras neēšanas dienas, tā ir vistīrākā revitalizācija, ja? Pirms revitalizācijas. Protams, ja mums ir akūts jautājums, mēs uzreiz kola vadu neiesim, ja? Mēs iesim, noņemsim to iekaisumu, tāpēc, ka tās ir šausmīgas sāpes, kad sāp locītavs, ja? Es zinu cilvēks, kas 16 gadus sēž uz ļoti stiprām, vienkārši precāpu zālēm, ja? Kas nobeidz visas aknas, visu, jo tās sāpes ir šausmīgas, ja? Ka tev griežās ārā kauli, ja? Kas ievietas stāsta, griežās kauliņi, nu, tā ir vienkārši totāli jau problēma, ja? Tāpēc mums bez veselības koncepcijas neiztikt viena jebkurā gadījumā, vai ne? Un, ja mēs runājam par to produktu arī, kas pie locītavu vispār pie jebkādiem iekaisumiem, pie jebkurām dzīves situācijām, pusaudžiem, pieaugušiem, veciem cilvēkiem, produkts numur viens, kas palīdzēs uzsūties iekaisumam, ir kas? Tie ir fermenti. Pirmkārt, fermentu trūkums izraisa locītavu problēmas. Ja? Ja tev nesašķējās pārtika, organismas visu nogrūdīs kaut kur. Ja? Parādīt. Jā, fermenti mums ir asimilātors, digestable. Ja? Var arī bērniem dot, šobrīd papaijas nav, bet nebēdāji dodiet digestable. Ja? Nekas gan jau saldās konfektītes var dot B vitamīnu vai vēl kaut ko. Ja? Vai Delīda Lišas kokteili bērniem var dot. Ja? Bet ferments var dot arī asimilātoru jau maziem bērniem, tikai nevajag liels, varbūt pārāk liels dēvs, mums nebija. Ja? Es atminos, kas tas otrs bija? Digestable. Asimilātors. Nē, nu, jā. Šitas ir asimilātors, un otri fermenti ir digestable. Jā, tāds arī. Jā, tāds arī ir. Tur ir absolūti visi auga izcelsmes fermenti, kas šķels visu ko. Jo, protams, urīnskābes sāļi, tā ir nepārstrādāta gaļa. Tie ir reāli viss, kas sapupis, viss aizgājas caur zarnām, un kur viņš noliekās, viņš aiziet arī locītavās. Ja? Un fermenti mums atļaus principā arī palīdzēs noņemt iekaisumu, jo viņš sašķer visus tos atkritumus, visas tās sliktās vielas, jo arī imunšūnas strādā ar fermentiem. Imunšūnas nogalina, teiksim, baktērijas, vīrusus un tā tālāk ar fermentu palīdzību. Ja? Tātad fermenti, ja ir iekaisuma procents pirms ēšanas, es ieteiktu īstenībā, lai viņš spēja ar tukšo kuņģi iesūkties asins vados limfā izpatrulēt, aiziet pa visu organismu un savākt mirušos audus un visu to miskasti, kas tajā organismā veidojās. Ja? Jo, principā, fermenti, viņi ir tādi kā miskastnieki. Nu, viņi ir miskastes izvedēji, ja? Un principā mūsdienās, par cik mēs ēdam reāli tādu ēdienu, kas mums nepārstrādājās organismā, ja? Mums arī locītams jau ir problēmas ar viņām. Tāpēc fermenti principā būtu jālieto pēc katras ēdienu reizes, dažreiz pirms ēdienu reizes tukšā dūšā, ja? Lai savāc to visu. Tā kā mēs viņus īstenībā, mums viņi iet non-stop. Mēs varam uz nakti ļoti labi. Uz nakti ir labi, no rīta ir forši izdzert vienu kapsulu, kaut vai nelielu ūdens daudzumu, ja tu izdzer, un tad viņi tur vēl savāc visu, kas pa nakti sakrājies, iziet cauri organismu, ja. Ja ir lielāka ēdienreize pēc ēdienreizes, ja. Tārpus sašķeļ izvada, ja, visas tās baktērijas, ko mēs tur esam nogalinājuši. Tas ir par to.
Tad es gribēju pateikt, ka piemēram pusauģu locītavu problēmu gadījumā arī var būt, protams, sens un tā tālāk. Man bija viens vienkārši unikāls gadījums puisim, bija kaut kādi 12-13 gadi. Jau ārsti iedevuši bija invaliditāti, viņam bija artrīts. Jo viņam sāka griezties ārā tur visas locītavas, viņš principā jau gandrīz nevarēja paiet. Viņam nebija naudas vispār, tāpēc, ka cilvēki no laukiem, viņi dzēra tikai korāli, man liekas, lucernu un paudarko, skudru koka mizu. Jūs neticēsiet, pēc mēneša viņš bija pilnīgi vesels. Mēnesis divi, pa bišķiņam viņi dzēra, ja? Tātad jaunā organismā vispār viss ļoti ātri iedarbojās. Tātad viņam bija vienkārši sēņainais artrīts, ja viņi dzīvoja vecā mājā, tur bija daudz, nu, tādas īstenībā ļoti uzmanīgi jāstās. Ja jūs satiekat cilvēku, kuram ir visas locītavas šausmīgi un viņš tur netiek nekā garā, paprastot, kur viņš dzīvo. Ļoti bieži, ne, tiešām arī Anglijā ir sapūšas tās. Ja jūs dzīvojat pelējumos kaut kādos, ja, tas ir vāks. Tur vienkārši tās sēnes būs jums visos autos, visos locītavās. Ir vienkārši jāmaina dzīves veids. Fū, dzīves veids. Dzīves veids arī nesatikties ar puisi. Tas mājas. Arī, ja mēs runājam par nesatikties ar to puisi, jāskatās, ar kuru arī guļa. Tāpēc, ka ja viņam ir sēnes, tad viņš jums visu laiku viņas nesīs arī iekšā, ja? Jo visi, visi šķidrumi organismā ir tās, kas piesaistīti. Tāpēc vajag tīrīties pa pāriem, pa ģimenēm, pa klaniem, pa dzimtām, ja? Jo, ja visi tur bučojās, mēs varam visu pielaini. Dzimtas tīrības darbi jāliec. Jā, latviešu. Jā, ko es vēl gribēju teikt? Jaunieši, straujā augšana, kas sāk, kas tas ir? Vienkārši uzturvielu trūkums, ja? Un tur varbūt pat nebūtu iekaisums, ja? Protams, tārpus vīrusus patīrīt ļoti labi, ja? Kā jau visiem tāpat profilaksē ir jāattīrās, ja? Bet tur vajag īstu šūnu barošanu. Un ko tad ēd locītavas, ja? Ko vajag kādas, ko viņiem vajaga? Viņiem, protams, vajag aminoskābes, ja? Locītavas pārsvarā. Tas tieši saistaudi, 80% sastāv no aminoskābēm. Bez proteīna nedabūsiet vispār pat kaulus normālus. Nav vērts zelt nekādus kalcijus, neko. Jo. Mums ir kauli, bet to karkasu veido aminoskābes. Un tikai tad, ja ir aminoskāres, tad šeit var kā oliņas pieķerties tajā sietiņā arī mikroelementi, kalcijas un tā tālāk. Ja mēs to karkasu nenodrošinām, mums arī nebūs. Bērniem īstenībā arī pusauģiem ļoti labi, ja viņš nav sportists, ja sportista protivitī būs ātrāk un efektīvāk tā atjaunošana, bet ja viņš ir vienkārši bērns, ja kuram vajag, jūs gribat, lai viņam ir normāls ķermenis izveidojās, normāli kauli un normāli saistaudi, jo principā bērns, ar ko viņš izaugs, ar to viņš arī nodzīvos visu mūžu, ja? Skatāmies, kādi tagad pusauģi izaugs. Tādi stiebriņi, ja? Kā viņš, ja, tālāk. Tāpēc ļoti laba ir mums spirulīna, kur ir viss principā neaizstāvamās aminoskābes, tur ir arī magnīs, tur ir arī kalcijs, tur ir dzels, tur ir visi tādi mikroelementi vēl klāt, ja? Tad vēl īstenībā bez aminoskābēm un lecitīna mums arī nekād nebūs locītos. Es zinu vienu kompāniju, kura visu ārstē ar omegu. Dzeriet omegu un jums būs viss. Bet omega īstenībā arī lecitīns ir ļoti svarīgs, ja, jo locītavu sastāvā viņš ir ļoti vajadzīgs. Jo omega, piemēram, 3 locītavu iekaisums, novērš locītavu iekaisums, ja, palīdz novērst, ja, saprotat paši, omega nevar nogalināt ne chlamīdijas, ne streptokokus, ne stafilokokus, neko, bet viņa palīdz reģenerēt, ja, šīs te, šo te visu saistaudu sistēmu. Nu jā, un vēl var ņemt principā ļoti lēts produkts, ko var arī bērniem, pusauģiem un arī veciem cilvēkiem, ar ko var sākt principā arī iekaisumu procesu ārstēšanu, tas ir
ķirpoks, ja? Garu, kur mēs viņu mēs neparunājām, bet viņu var dot paralēli, piemēram, paņemt skudru kokamīdu ar ķirpoku. Jau ļoti lēti īstenībā sanāk un efektīvi, jo tur ir ēteriskās eļas, jods, sērs, inulīns, CBD, vitamīni, PP, selēns, kālijs, kalcijs, magnīs, varžs, dzels, mangāns, cinks, kobolts, kroms, molibdēns, broms, litijs. Iedomājies, viss ir viņā. Tādā mazā kapsuliņā, ja? Plus vilmaiņai, pret mikrobu, pret cēnīšu, pret parazitārā iedarbība, ja? Novērš rūkšanas, rūkšanas procesu zarnās, izvada toksīnus, spēcīgs, ļoti spēcīgs antioksidants, samazina holesterīnu līmeni, uzlabo asins sastāvu, līdz ar to arī mikrocirkulāciju, ja? Traucē trombocītu salipšanai, regulē asinsvadu tonusu. Tātad lielisks līdzeklis aterosklerozes, hipertonijas, stenokardijas profilaksei. Tas stīvums, ja, kas mums ir tāds, tā kā, ka nekustamies, ja, ja cilvēks vingro, nē, ja viņš nevingro, ir skaidrs, kāpēc viņam ir stīvums. Varam, viņš nevingro un lieto kojas un vien, nu, ir skaidrs, ir jāvingro. Mēs nevaram, teiksim, iedarbināt limfātisko sistēmu, bet bez kustībām. Tas nav iespējams, ja? Un arī līdz ar to mikrocirkulācija būs, ja? Bet ja cilvēks it kā visu dara, bet vienalga viņš ir stīvs, ja? Tad tā ir arī mikrocirkulācija lielākoties, ja? Tad, kad viss sāk palikt stīvs, sakaltis, ja? Bez ūdens, bez varības vielām, ja? Kā izkaltis tuksnesis, ja? Tāpēc mēs nevaram vienkārši atjaunot locītavus, ja, tikai paņemt kaut ko vienu, tas tā patās ir sistēmisks darbs, ja, attīrīšanās un tā tālāk, tāpēc jau arī mēs te palīdzam saorientēties kaut kuram cilvēkam kādu labāk to programmu, ja. Ja viņam ir akūts stāvoklis, ja, nekas nevar būt labāks kā Inflofors ar Boseliju, ja, skaisti noņem, ja. Vienkārši smuki noņem tās sāpes ļoti ātri īstenībā, ja? Bet jāsaprot, varbūt, ka problēma ir zarnu traktā, ja? Varbūt, ka tur dzīvo tārpi, viss kaut kas nesašķaļās pārtika, varbūt vainīgs ir aizkuņģis, tāpat tās vajag visu to kompleksu organismu attīrīšanu un atjaunošanu, kurā ir, teiksim, visi tie elementi, kas palīdz tam cilvēkam to locītavu atjaunot. Un tad, pēc 4-5 gadi, mēs esam kādi? Jauni, skaisti, lunkani, elastīgi, ja? Jo atjaunojot locītavas, mēs arī atjaunojam ādu, jo tie arī ir saistaudi, jo āda barojas pēc atlikuma principa, ja? Nu, lūk, varbūt kādi vēl jautājumi? Ir H500, kaut ko gribēja arī par... Jā, es par viņu īstenībā teicu, es arī teicu, bet es vēlreiz, ja, H500 tur ir silīcijs, kurš arī ir kolagēna sintēzē darbojās antioksidants, kurš arī lieliskā veidā uzlabo mikrocirkulāciju. Mikrocirkulācija, tas ir mūsu viss, kā jau mēs tagad sapratām, un H500, viņš ļoti veiksmīgi šķidrina asins. Vēl var izmantot arī, protams, pentokānu. Es ieteiktu, viņš arī kapilāru saudzē un tur mikrocirkulāciju uzlabo. Bet Coral Man ar H500, tas ir arī non-stop pasākums, ja, lai būtu šķidrs viss. Nu, lūk, nu, šī nav sarežģīti, viss jau tas pats. Plus tikai daži papildus preparāti pie akūtiem gadījumiem pareizi, bet pārsvarā mēs tikai tīram barojam un mikrocirkulācijam. Labi, paldies, Rita! Paldies visi, kas atnāca, paldies, kas visi! Skatīsies mūsu ierakstu, lai jums lunkana, lunkani ķermeņi. Paldies. Lunkanas.